Re, viss ēters ir te! Pēdējo divu gadu laikā ražīgais romāna autors Andris Zeibots lasītāju vērtēšanai nodod jaunu grāmatu. Tie ir pārdesmit īsprozas darbu, kurus autors adresē nosacītam, pat mītiskam tēlam atklājot to grāmatas nosaukumā – stāsti un teikas laika vecim. Tas laika vecis ir laiks, kuram es runāju. Tas ir mūsu laiks, kuram es pievēršos, ar kuru es cenšos sazināties. Lielākā daļa stāstu rakstīti pandēmijas laikā. Tiem par pamatu ņemti notikumi, kurus lasītāji atcerēsies no ziņu publikācijām. Tomēr tas ir tikai fons, kurā iedzīvināt varoņus. Pirmkārt, pandēmijas tēmas tur ir pilnās par apliecinātāji, noliedzēji, sekas no tā. Otram kārtam, tur ir jau no pagājušajā gada sākušās politiskās cīņas, visi Daugavmalas vājprāti, visi populistiskie gājieni. Lūk, tie ir, ja. Tad tur ir feika, tāds tēls, viltus ziņu rakstītāja. Viss tās aktualitātes, ar kurām mēs sadaramies ikdienā, faktiski. Vēl te ir tēmas par sociopātiju, depresiju, propagandu, un Andris Zeibots tās ir piefiksējis kā pētījuma vērtas, neļaujot būt aizmirstām un transformējot par stāstiem vai teikām. Lai atcerētos kādreiz, ka to arī vajadzēs papētīt. Saproti, ja? Un tad, kad un te jau tas pētījums kaut kādā ziņā ir, nu, tāds kā, ja ne gluži līdz galam iegūtas atbildes, ja, tad vismaz ir tas pirmais jautājums slānis ir apskatīts. Es tā atveru šo darbu. Viņš ir tādā, nu, nekas nekad nav līdz galam gatavs. Tas tā nemēdz būt, ka visi jautājumi ir atbildēti pilnīgi un galīgi, vai ne? Vēl vairāk dzīve turpinās un cilvēku prātos ir ielauzušās jaunas tēmas, piemēram, karš. Andris Zeibots neslēp, ka laika vecim adresēto stāstu krājums visdrīzāk piedzīvos turpinājumu. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.